Re, viss ēters ir te! Un mūsu rīcībā nonākuši arī jaunākie partiju reitingi. Lielākais kāpums salīdzinājumā ar pagājušo mēnesi bijis Nacionālajai apvienībai. Plašāk stāsta Anita Bērtule. Partija cīņa par priekšvēlēšanu solījumu iekļaušanu nākamā gada budžetā politisko spēku popularitāti daudz nav mainījusi. Laika posmā no 6. Līdz 18. septembrim atbildot uz pētījumu centra SKDS jautājumu par kuru politisko spēku jūs balsotu, ja vēlēšanas notiktu rīt, vēl joprojām visbiežāk tiek minēta Saskaņa, tālāk 8 līdz 9% aptaujāto paudušu atbalstu Nacionālajai apvienībai, Zaļo un Zemnieku savienībai un Jaunajai vienotībai, 7,2% Jaunajai konservatīvajai partijai, 6,1% attīstībai par, un tālāk jau krietni zem 5% barjeras KPVLV, Latvijas reģiona apvienība un progresīvie. Jāņem gan vērā, ka šī aina varētu arī krietni pamainīties, jo katrs piektais no te 900 aptaujātajiem šobrīd nezina, kurai partijai gribētu atdot savu balsi. Vēl 16% norādījuši, ka vēlēšanās nepiedalītos. Skatoties individuāli, lielākais kāpums salīdzinot ar pagājušo mēnesi bijis Nacionālajai apvienībai, kas sasniegusi augstāko popularitātes līmeni pēdējā gada laikā. Pēc pamatīgā iekritiena jūnijā stabili atkopjas arī jaunā konservatīvā partija, savukārt jaunu antirekordu sasniegusi Saskaņa, kuras reitings noslīdējis vēl nedaudz zemāk nekā jūlijā, kad vēstījām partijas popularitāte atrodas zemākajā punktā kopš 2010. Gada. Krietni dinamiskāk aina pavērs vērojot, kā mainījušās partija pozīcijas kopš iekļūšanas Saeimā, respektīvi salīdzinot pagājušo vēlēšanu rezultātus ar partiju popularitātes reitingiem tagad gadu vēlāk. Lai arī ainu varētu pamainīt lielais neizlēmušo skaits, pašreiz reitingi rāda sāpīgāko kritienu no otrās vietas vēlēšanās uz 7. Gadu vēlāk piedzīvojis partija KPVLV. Pēdējo mēnešu reitingu kāpums savukārt ļāvis no 5. Vietas pirms gada uz 2. Tagad pakāpties Nacionālajai apvienībai. Kritums par divām pozīcijām, jaunajai konservatīvajai partijai, savukārt līdz 3. Vietai pakāpusies opozīcijā palikusī agrākā premjera partija Zaļo un Zemnieku savienība. Vēlēšana rezultātu nav izdevies noturēt arī attīstībai par, savukārt to ievērojumu uzlabojusi pašreizējā premjera partija Jaunā vienotība. Rezumējot, vēlēšanu veiksminieki apmainījušies vietām ar nosacītajiem neveiksminiekiem un uz vietas palikusi vienīgi Saskaņa, kuras pozīcijas gan arī ievērojami vājinājušās. Kas nepārsteidz, jo, ja mēs skatāmies, tad tomēr diezgan lielā mērā viņu popularitāte balstījās uz viņu spēcīgo līderi. Tā sociologs Ernests Kaktiņš norādot, savu lomu nospēlējušas arī ziņas par nesaskaņām partijas iekšienē, kas ir arī galvenais KPVLV popularitātes krituma cēlonis. Tieši šo lejupslīdu sociologs izceļ kā spilgtākās izmaiņas kopš pagājušajām vēlēšanām. Pirms vēlēšanām bija partija, bija kampaņa, bija spēcīgi, spilgti. Attiecīgi bija ļoti daudz neapmērināto vēlētāju bāze, kas bija gatava balsot. Nu, tagad gads ir pagājis, mēs redzam, ka partija daļai drupās. Ja sabiedrība redz, ka kāda partija ir iekšēji sašķelta, tad uzreiz kaut kāda daļa atbalstītāji novēršas. Kaktiņš arī atgādina, ka partiju reitingu dinamiku ietekmējušas arī jūnija sākumā notikušās Eiroparlamenta vēlēšanas, bet to efekts viņaprāt gaist un drīzumā vairs nebūs jūtams. Un jāņem vērā arī, ka no 2. Līdz 4. Pozīcijai partijas izvietojušās ļoti blīvi un pat tikai statistiskās kļūdas dēļ varētu sarindoties arī pavisam citādi. Pārliecinoša ir vienīgi vēl aiz viena augstā Saskaņas un zemā KPVLV pozīcija. Aneta Bērtule, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.